Re, viss ēters ir te! Lai gan iepriekš izteikta vēlme gāzes tarifus mājsaimniecībām paaugstināt jau šomēnes, Latvijas gāzes cena vēl nemainīsies. Tarifus varētu mainīt decembrī. Vienlaikus Latvijas gāze ir sākusi pārēju no rēķiniem izlīdzinātā formā uz norēķiniem par faktisko patēriņu. Par to, kāda ir klientu interese izlīdzināto maksājumu sistēmu saglabāt, stāsta Krišs Kairis. Latvijas gāze ir valstī lielākais publiskais dabasgāzes tirgotājs. Uzņēmumu klienti ir saņēmuši paziņojumus, kuros kompānija informē, ka klientiem atsevišķi nevēršoties pie Latvijas gāzes, turpmāk par dabas gāzi būs jānorēķinās pēc faktiskā patēriņa ik mēnesi. Tas nozīmē, ka ziemā rēķini būs augstāki. Latvijas gāze uzskata, ka šāda kārtība augstas nestabilitātes apstākļos ir pareizāka. Kā galvenos iemeslus uzņēmumā min iespēju tādā veidā taupīt gāzi, operatīvāk saņemt valsts kompensāciju cenu pieauguma apstākļos, kā arī iespēja izlīdzinātā maksājuma perioda beigās klientiem izvairīties no ļoti lielas summas, kas jāpiemaksā ņemot vērā pieaugušo tarifu. Izlīdzinātais maksājums pats pa sevi rada tādu drošības sajūtu, ka man tagad gadu nekas nemainīsies. Tāda šķietamu sajūtu, ka viss ir stabili. Lai gan izlīdzinātā maksājuma kārtība spēkā bijusi jau gadiem, pagaidām vēlme atstāt to spēkā klientiem, kas saņēmuši informāciju par norēķinu kārtības maiņu, neesot liela. Tie klienti, kuri ir saņēmuši, jau no tiem 2% ir izrādījuši vēlme, tomēr saglabāt izlīdzināto maksājumu. Latvijas gāzes klients Zigmārs ir saņēmis informāciju par norēķinu kārtības izmaiņām. Viņš jau paziņojis kompānijai par vēlme atstāt spēkā esošo kārtību. Uzņēmuma klients uzskata, ka par izmaiņām neesot ziņots pietiekami skaļi un pamanāmi. Lai gan bija vēstulē ierakstīts tas, bet tas bija pašam jāizlasa tieši tā. Ja tas nebija tā, kā teikt, nebija ekstra e-pastiņš vai kaut kāds zvans, ka tādas izmaiņas tagad būs un kad lūdzu nenokavējiet kaut kā tā. Zigmārs uzskata, ka izlīdzinātais maksājums ļauj klientiem vieglāk plānot savus izdevumus un īpaši svarīgi tas, protams, ir ziemā. Svedbank Finanšu institūta vadītājs Reinis Jansons panorāmai skaidro, ka kopējā summa gada laikā nemainās, neskatoties uz to, kādā veidā klients par dabas gāzi maksā. Tomēr šajā brīdī ir svarīgi individuāli izvērtēt, kā par pakalpojumu norēķināties. Katram jāskatās pēc savas situācijas, teiksim tā, taupītājiem, ja, droši vien, ka rēķins varētu būt interesantāks šobrīd. Tiem, kas neko nevēlas varbūt īpaši mainīt gāzes patēriņa ziņā, viņiem varbūt pat ir varbūt izdevīgāk turpināt arī pieteikties šim te izlīdzinātiem rēķinam. Eksperts arī atzīmē. Katram no veidiem ir savi plusi. Rēķins pēc faktiskā patēriņa var ļaut cilvēkiem ietaupīt, kamēr izlīdzinātā maksājuma metode dod iespēju jau vasarā sākt krāt naudu ziemas mēnešiem, kuros rēķini ir lielāki. Krišs Kairis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.